Lieldienās dzēniece un rakstniece Inga Gaila lasītāja veda sev līdzi kontrastiem pārpilnījā 21. Gadsimta plašās pasaules skaudro notikumu īstenībā, vienlaikus ietiecoties mūžsenajās ciešanas, skumju un cilvēcības aptumsuma tēmās, kas pēdējo 6 gadu laikā tapušo dzējoļu krājumā Lieldienas mijas ar tikpat mūžīgo cilvēku tiekšanos pēc ticības, cerības un mīlestības. Mēs visi esam cilvēki, mums visiem ļoti gribas patikt, bet tā dzeja ir kaut kas tāds, kas ir nu, ārpus tā. Nu, laba dzeja, manuprāt. Dzeja ir tāds žanrs, kur svētā gara klātbūtne ir ļoti vajadzīga. Un viņa arī notiek, jo... Bet viņu nevar kontrolēt, to svēto garu. Es gribētu pieminēt, ka es neesmu pārliecināta, ka svētais gars ir viņš. Uzkliegt pāri balkona malai, uzsaukt viņiem tiem, kas spēlēs uz virves, kas novilkts starp diviem bērziem simtgadniekiem. Nāciet mājās, būs vakariņas, tikai neaizmirstiet nevienu, lai paliek riteņi, ķiveres, godalgas, smilšu sapieru, lāpstiņas, zelta pildspalvas un naftas ieguves torņi, lai paliek lēles un viņu apģērbi līdz nākamai atnākšanai. Nosaukumu Lieldienas dzejoļu krājumam izvēlējies redaktors Kārlis Vērdiņš, jo vairākos dzejoļos autori runā par Lieldienu notikumiem, krustā sišana klusuma pēc tās un spēja augšām celties, savijot to ar ētiski, morālo, vispār cilvēcisko spēju saskatīt cilvēku katrā no mums. Man patīk valoda, un es gribu šeit dzīvot, bet tāpēc man arī sāp tas, ka, piemēram, mēs joprojām nespējam uztvert visus savus līdzcilvēkus kā līdzvērtīgus, sadalām viņus pēc seksuālas orientācijas vai pēc dzimuma vai pēc tautības. Dzēniece, dramaturģe un prozaiķe Inga Gaila šogad debitē arī detektīvu žandrā, klajā nācis viņas romāns Neredzamie, kas tapis uzvarot izdevniecības zvaigzni ierosinātajā detektīvu romānu konkursā. Sižets ir tāds, ka tā jaunā rakstniece Gerda, viņa ierodas rakstnieku mājā, bet nekas ar rakstīšanu viņai nesanāk, jo ir pēc savas jubilejas 70. Ir nomirs rakstnieks šajam rakstnieku nāmā. Un šis rakstnieks ir ārkārtīgi slavens, potenciālais Nobela prēmijas laureāts. Ar Ingu Gailu tikās Aneta Lesīte un Haralds Vecvagars no Latvijas televīzijas.